Re, viss ēters ir te! Bet pieņemoties spēkā sankcijām, Krievijas mazumtirgotājiem nāksies ierobežot pirmās nepieciešamības pārtikas produktu tirdzniecību. Tā šodien paziņojas Krievijas valdība. Cik sāpīgi Krievija šobrīd jau sākusi izjust sankciju ietekmi, to jautāšu Eiropas parlamenta deputātei Inesei Vaiderei. Labdien, Vaiderei kundze, paldies, ka esat studijā kopā ar mums. Kā ir ar šīm Eiropas Savienības sankcijām? Vai jūsprāt, Savienība ir izdarījusi visu, ko varēja šobrīd? Es gribētu teikt, ka ir izdarīts ārkārtīgi daudz, un tas tiešām brīžiem bija likās acīm redzamais, neticamais, cik ātri vienojās Eiropas valsts kopā ar ASV, Kanādu, Japānu par sankcijām, par vienotām sankcijām, kas ir vērstas pret Krievijas finanšu sektoru, arī pret enerģētikas sektoru. Piemēram, Krievijas centrālā banka ir nogriezt no ārpasaules, arī viņu rezerves ir iesaldēts, kas, manuprāt, ļoti svarīgi, ļoti ātri vienojas arī par individuālām sankcijām. Arī vēl pirms pāris dienām ASV noteica miljardieliem oligarhiem un viņu ģimenes locekļiem sankcijas, tātad kontu bloķēšanu, īpašumu konfiskāciju atsevišķos gadījumos. Tātad sankcijas ir ārkārtīgi efektīvas. Efektīvas ir arī tās sankcijas, ko pieņem atsevišķi uzņēmumi, piemēram, Visa, Mastercard ir pārstājusi savu darbību arī pēc protestiem zināmiem, arī Coca-Cola un citi uzņēmumi. Tas viss, protams, ir ļoti simboliski, ļoti strauji un negaidīti, un tā ir tā labā ziņa. Ja jūs man jautājat, vai ir izdarīts viss, noteikti nē. Es, piemēram, uzskatu, ka šis ir ļoti izšķirīgs brīdis, jo mēs vairāk palīdzēsim šobrīd Ukrainai. Jo ir cerība, ka šis karš beigsies ātrāk, jo ir cerība, ka tas karš beigsies ar nevis ar agresoru uzvaru, bet ar pašreizējā upuri, ja tā to vispār drīkst nosaukt uzvaru. Piemēram, manuprāt, noteikti ir jāpiegādā šie iznīcinātāji. Es nesaku, ka mums būtu jāiesaistās NATO ar karā ar Krieviju, nē, bet šis aprīkojums iznīcinātāji, arī dažādas pretgaisa aizsardzības iekārtas, tas ir vajadzīgs ārkārtīgi, ir vajadzīgi medikamenti. Mēs sūtam cilvēku, mēs ziedojam, bet ir vajadzīgi daudz nopietnāka sadarbība, lai šīs valsts, kuras līdz šim ir iebildušas, varbūt pret vienoto politiku, pret Krieviju, kā Francija, Vācija. Nu, parādiet tagad, ka jūs esat palīdzīgas ātrāk to visu aizsūtiet, lai Ukraiņi var aizstāvēties, jo viņi tiešām dara visu, kas ir viņu spēkos, bet viņu spēki nav bezgalīgi. Mēs Eiropas parlamentā pieņēmām nu pat šodien rezolūciju, un tur ir skaidri pateikts, ko vēl var darīt. Tātad ne tikai šīs SWIFT operācija aizliegums septiņām bankām, bet visām bankām pārtraukt jebkurus sadarbības projektus, kuri saistīti ar finanšu plūsmām, pārskatīt vīzu politiku, tātad vairākas valsts jau neizsniedz vīzes, bet vīzes ir, manuprāt, ļoti daudziem arī jāatņem. Jāskatās, lai pašlaik Eiropas Savienībā neieplūst cilvēki, kas ir lojāli Kremlim, bet nav lojāli demokrātijas interesēm. Tātad šeit ir ļoti daudz ko darīt, un arī, protams, arī, nu, manuprāt, arī šīs finanšu plūsmas, kas ir ļoti steidzīgi jāpārtrauc, un man liekas, ka varbūt, ka Putinam, protams, diez vai interesē, kā jūtas viņa oligarhi, bet tas būs tomēr sāpīgi, ja šādas ļoti stingras sankcijas būs. Jūs minējāt šo lielo Rietumē Eiropas valstu atbalstu. Vai jūsprāt, mūsu bijušī valsts prezidenta Vairviča Freibelga vēl nesen Latvijas televīzijas diskusijā minēja to, ka iespējams beidzot lielajiem valstu līderiem būs atvēršās acis un viņi būs sapratuši, ko tieši nozīmē Putina vadītā Krievija, kāds ir pats Putins. Vai jūsprāt, šo lielo valstu vadītājiem, no kuriem daži vēl nesen bija ļoti draudzīgi noskaņot Putinam, vai viņi sapratīs to, ka vairs nav pa ceļam ar Putinu un tiešām šīs labās attiecības neatgriezīsies? Ziniet, es atceros 2014. Gadu Krimu. Es toreiz Eiropas parlamentā strādāju ārlietu komitejā, un ārlietu komitejas vadītājs toreiz bija Elmārs Broks, vācietis. Un es teicu, Elmār, mums ir steidzami vajadzīgas individuālās sankcijas. Mums steidzami ir jāizsūt ārā visi tie, kas arī kur bērni mācās smalkajās Londonas skolās, Parīzes skolās, vajag nogriezt viņu kontus, vajag ierobežot finanšu plus. Es pateicu tieši to, ko mēs tagad darām. Nu, viņš tā noklausījās, un, nu, jā, mums bija ļoti labas draudzīgas attiecības, bet nekas jau nenotika. Toreiz neņēma vispār nopietni. Es domāju, ja toreiz mūsu Baltijas valsts
būtu klausījuši, es pieļauju, ka šodien nebūtu tāda situācija, kāda tā ir. Bet izpratne ir mainījusies, jo, man liekas, mēs redzējām visai tādas, nu, pazemojošas vizītes, man liekas, tas, ko Makrons aizbrauc un kā pret viņu izturējās arī, kad Šolcs aizbrauc, kā pret viņu izturējās, nemaz nerunājot par Borelu, kas ir viens no vājākajiem ārlietu sekretāriem Eiropas Savienības vēsturē. Acis veras vaļā, bet es nezinu, ko, piemēram, Makrons cerēja zvanot Putinam, ko viņš cerēja sasniegt, nu tagad viņš biedē visu Eiropu. Mēs tāpat esam ļoti piesardzīgi un es domāju, ka mums ir jādara viss, mums ir jāpalīdz daudz vairāk, un ja mēs esam, piemēram, šos iznīcinātājus piegādāt apsolījuši, tad mums tie ir arī jāpiegādā, un mums ir daudz solidārākiem jābūt. Es domāju, ka izpratni ir vairojusies, citādi tik ātri nebūtu vienošanās par šīm sankcijām, tas ir skaidrs. ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens ir izteicies, prognozējis, ka šis karš noteikti tik drīz vien nebeigsies, un ASV un Eiropas sabiedrotēm šis spiediens ir jāiztur. Vai mēs esam gatavi uz to, ko tas, jā, cik ilgi tas var ievilkties un ko tas mums nu, nesīs, nozīmēs? Mēs izturēsim, ja mēs būsim stipri un ja mēs ļausim par to uzzināt Krievijai, cik stipri mēs esam. Man, nu, diemžēl jāsaka, ka tiešām visas ASV prognozes ir bijušas ļoti precīzes. Man pat sākumā negribējās ticēt, ka tiešām Krievija ies uz Ukrainu, ka viņi sāks tādu vispārēju karu, bet to ASV pateica un tas liecina par to, cik augsta ir viņu izlūkošanas kvalitāte, un ja Blinkens tā saka, tad es, diemžēl, ka tā tas arī varētu būt. Arī viņa simboliskā vizīte uz Austrumu Eiropu, arī uz Baltijas valstīm, es domāju, ir ļoti nopietnas signāls, gan pirmkārt, cik nopietna šī situācija jāuztver. Arī tā ir tā brīdinošā puse, bet otra puse ir arī tā, ka mēs esam ar jums. Nu, un, piemēram, tas militārais aprīkojums, kas ir Latvijai piegādāts, kaut vai apači helikopteri, kurš, kā mēdz teikt, tas ir lidojošs tanks un kas atsver tūkstoš ierindnieku. Tādu mums ir pietiekams daudzums, lai mēs sevi aizsargātu, bet Krievija, Krievi, sevišķi Kremlis atzīst tikai un vienīgi spēku. Katru piekāpšanos, katru mēģinājumu runāt, nu, teiksim, tā kā ar civilizētajām Rietumu Eiropas valstīm, to uzskata par vājumu, un mums pašlaik tas nav vajadzīgs. Mēs redzam, kas notiek Ukrainā, un tas, man liekas, ir katru cilvēku, kas ir cilvēks, ir pārliecinājuši, ka mums jādara viss, lai to pārtraukt, un lai šajā karā neuzvarētu agresors. Mūsu parlaments šonedēļ pauda tādu ļoti lielu atbalstu visas koalīcijas partijas, arī opozīcijas partijas, tam, ka Ukrainai ir jākļūst par kandidātu valsti Eiropas Savienības dalību valsts statusam. Vai jūs piekristu šim, vai Ukrainai ir jābūt Eiropas Savienības dalību valstī? Varbūt šis lēmums ir tikai tāds nu, uzmundrinājums vēl ar vienu. Vai tomēr tas būs tāds reāls solis? Ziniet, pirmkārt, šajā situācijā, man liekas, katrs uzmundrinājums ir ļoti svarīgs. Jūs jau pats zināt, kādreiz ir cilvēks jūtas slikti, bet viņam kāds pasaka, būs labi, un jau no tā paliek nedaudz labāk. Bet šajā gadījumā tas nav vienkārši būs labi. Ukraina ir Eiropā, un Ukraina ir Eiropas sastāvdaļa. Un kāpēc, lai Ukraina būtu tā valsts, kura nedrīkstētu pretendēt uz Eiropas Savienības dalību valsts status, lai kļūtu tikai par kandidātu valsti? Ir vajadzīgs gan Eiropas komisijas ziņojums, gan arī visu valstu piekrišana. Es domāju, ka šajā jautājumā vajadzētu ļoti ātri vienoties un Ukrainai ir jākļūst par kandidātu valsti. Pēc tam tālāk, kā Ukraina kļūtu par dalību valsti, tas ir bijis visām dalību valstīm esošajām jaunākajām dalību valstīm ļoti garš ceļš, 10 un vairāk gadi. Bet tas jau ir cits jautājums, cik garš varētu būt šis praktiskais pievienošanās periods, jo kritēriji ir jāizpilda, lai uzņemtu demokrātisko valsts saimē. Bet šis ir gan signāls, ka Ukrainai tur ir jābūt, kļūstot par kandidātu valsti, gan arī apņemšanās, nu, ka mēs esam gatavi palīdzēt un darīt. Tā kā es domāju, ka Latvijas saime ir ļoti pareizi izdarījusi to atbalstot un arī šādi simboliski, šobrīd tiešām simboliski gājieni ir vajadzīgi. Un es domāju, ka Eiropas komisijai un dalību valstīm ir viss iespējas šo procesu padarīt daudz ātrāku, jo tādu apstākļu, paldies Dievam, līdz šim nav bijuši, kā pašlaik ir Ukrainā, un mums ir jāmeklē neordināri risinājumi, bet kas palīdz rast izeju no šīs drausmīgās situācijas.
Vēdris kundze, es vēl nobeigumā gribu jautāt tā. Šobrīd visā Eiropā, arī Krievijā, notiek plaši pretkara protesti. Cilvēki ir ļoti tādi atbalstoši, pauž karstu tādu tiešām atbalstu Ukrainai. Kā nepazaudēt šo uzmundrinājumu Ukrainai mums pašiem sev, visai Eiropai, un nepazaudēt šo lielo atbalstu tādu, nezinu, kā lai pasaka pareizi, tādu to lielo atbalsta roku, varbūt jā, to plecu sajūtu. Arī šo vilnu un plecu sajūtu. Jā, man liekas, ka ļoti labs bija pasākums sestdien šī demonstrācija. Man liekas, ka tā parādīja mūsu tautas vienoto atbalstu, jo atbalstīja arī tie, kas tajā brīdī nevarēja atrasties Rīgā un uz Kalpaka bulvāru un pie brīvības pieminekļa. Tas ir viens. Otrs, es diemžēl tomēr esmu dzirdējis arī ļoti daudz tādu viedokļu Latvijā, kas liekas, kā Latvijā dzīvot var attaisnot Krievijas karu tagad, bet ir cilvēki, kas to attaisno. Un ar šiem cilvēkiem ir ļoti nopietni jārunā. Protams, ir daudzos gadījumos ir jāiesaistās arī drošības policijai un arī citām satversmes aizsardzības iestādēm, bet arī runājot ar cilvēkiem, ar ko tu esi kopā strādājis, ja viņš pēkšņi izturās agresiju un sāk aizstāvēt karu Eiropā, vajag ar viņu vispirms aprunāties. Un tiešām mēģināt, jo viņš visu laiku ir barots no kaut kādas īpatnējas informatīvās telpas, kur, kas rāda pilnīgi citu ainu. Es atceros, ka es savulaik piedalījos Minhenes drošības konferencē, un es biju klāt, un es redzēju, kā izsmēja Lavrova runu. Reāli izsmēja, bet es redzēju, pēc tam paskatoties televīziju vakarā viesnīcā, es redzēju, ka tur tika parādīts, ka šī, kā visi ir uzņēmuši, no citiem kadriem sakomendē, kā visi ir uzņēmuši ar cieņu, ar atbalstu. Un ja cilvēki visu laiku ir baroti ar nepareizām, ar kaut kādām viltus ziņām, viņiem ir ļoti grūti pārslēgties uz patiesību. Viņi saka, ka mēs patiesībā piegādājam viltus ziņas. Šis ir ļoti svarīgs aspekts. Mums ir jādod informācija. Jūs darat to lieliski. Mums katram cilvēkam, ko mēs varam pārliecināt, cik var, protams, runāt ar krieviem krievē, bet tas pašlaik ir ļoti grūti. Es zinu, ka pat dēli, kas strādā šeit, nevar savām mātēm un tēviem atrast kopīgu valodu, jo viņiem ir pavisam cita informācija. Paldies jums liels. Paldies jums. Sarunājos ar Eiropas parlamenta deputāti Inesi Vaideri.